Pirmo skaidu norausa 240. Paņem šitā un tu virsū. Tā nu saslīpēts ir. Pēc 240 vajag vēl smalkāk kaut ko. Pāriet 400 pēc 240 un beigās vēl 600 uzlaižu. Pēdējā slīpēšana ar 600. Noņēma maldings nost, maldingiem vēl rūs atklājās. Tur vajadzēs piegruntēt vēl. Un dažās vietās izraut cauri, tur vēl grunts apūtīs. Tajās vietiņās sliekšņiem ar vēl grunties virsū uz grubu. Un tādā veidā. Te princips ir tāds, te krāsa būs apmēram tik tālu. Un pārējais vietās tikai lāgi drīkst būt, lai viņš neatšķirās. Te tā krāsošana būs diezgan interesanta. Vispārībā man prasīja sliekšņus un durvu apakšu. Nācās pieķert klāt spārnus, jo, protams, ka spārna apakšu arī bija sarūsējuši. Un, lai viņš būtu vienāds, tad spārns arī pieķēra klāt. Un aizmugurē tāpat. Man prasīja durvu apakšu un sliekšņus, kur tas slieksnis beidzās. Te viņš beidzās. Un, protams, ka kantīt arī bija sarūsējusi. Es varēju it kā tik tālu ņemt. Bet te viss tā kanti bija sarūsējusi, tad es pieķēru klāt šito vēl. Bet te tā krāsošana būs diezgan interesanta. Viņai vajadzētu līdz augšai taisīt, bet šito es paveltu uz savu rēķinu taisu. Tad būs tā, kā būs. Man vecais teica, viņam smukumu nevajag, viņam vajag labumu, lai maksimāli ilgi nesarūsa. Tas, ka tur kaut kāds plankums paliek, tas ir štruns, galvenais, lai rūs nelien ārā. Tad tā arī būs. Un iekšpus arī jākrāso. Vienlaicīgi gan ārpus, gan iekšpus. Tur arī būs čakars ar aplīmēšanu un krāsošanu. Šī tāda jokas pirmo reizi taisu. Pirmo reizi tādā ziņā, ka parasti jau durvīs ņem ārā šitādos gadījumos. Bet Opeļam redz ar to izņemšanu. Te eņģiem nav skrūves, lai durvīs dabūtu ārā, šitās tāps jāsit ārā un tās ir iepujošas. Es nemaz nemēģināju viņas tausīt. Un šitie te štekeri arī man galīgi nepatīk. Viņas pāri grūti ir apakaļ atlikt. Tāpēc es šoreiz izdomāju, ka durvīs ārā neņēmis un vienā piegājienā nolaidīs gan iekšpus, gan ārpus. Te ir tā, teiksim, grunti tik tālu reku. Tad tā krāsiņa jālaiž kaut kur tā, lai šajā vietā ir tikai laka. Šajā pārējais vietā. Un te tāpat, te baigi tā prātīgi jānokrāsa. Bet kaut ko jau es izdomāju. Un otrā pusē viss tas pats.
Te, kur izrauc cauri, ir tur vēl piegruntēs pirms krāsošanas. Un tādā veidā. Jā, labi.